Visā pasaulē ļaudis atzīmē zemestundu. Kāds laicīgāk liekas uz auss un kārtīgi izguļas, kāds varbūt vakaru pavada romantiskā sveču gaismā. Bet kādam iespējams, ka vienam tumsā ir bail, tad nu viņš meklē, kur vairāk tautas. Viesītes novadā zemestundas laikā cilvēkiem tiek piedāvātas dažādas aktivitātes, kas ļautu šo laiku, kad visapkārt ir nedaudz tumšāks kā ierasts, pavadīt plašākā kompānijā. Jau otro gadu mēģinām radīt tādu maigu atmosfēru, ir radošā aktivitāte. Pagājušajā gadā mēs taisījām tādus kā lukturīšus, šogad taisījām no pet pudelēm puķus, lai parādītu to, ka otrreizēji pārstrādājot materiāls arī var tapt kaut kas skaists. Un tad, lai kopīgi arī pavadītu laiku, jo mēs šeit esam jaunieši no 5 Sēlijas novadiem, lai sapazītos, sadraudzētos, tad arī bija kopīga desu cepšana pie ugunskura un kakao silts. Bez mielošanās ar desām un siltu kakao, daļai sanākušo zemestundas atbalstītāju nācās saģērties krietni sportiskāk, lai varētu piedalīties nakts orientēšanās posmā. Bet tiem, kam no tumsas tā nedaudz vairāk bail bija, iespējams savus spēkus pārbaudīt nedaudz mazākā un gaišākā muzeja teritorijā. Bet drosmīgākajiem un lielākajiem dalībniekiem tika atvēlēta vai visa uz to brīdi tumšā viesīte. Šogad pirmais posms notiek viesītē, iespējams tādēļ, kad pērn viesīti izcīnīja ģenerāļu kausu, viņš šobrīd arī tā kā pie mums stāv. Un, nu, tad būtībā šogad ir paredzēti 8 posmi, jo piedalās 8 novadi. Katrā novadā viens posms un 9. noslēdzošais notiks Jaunjelgavā novembrī ar lāpu skrējienu, kurā tad tiks arī apbalvots Nu, kā tā teikt, veiksmīgākā komanda, kas visu 8 posmu garumā būs bijuši līderos un sevi parādījuši. Novembra lāpu skrējiens, kas ir ģenerāļa kausa izcīņas pēdējais posms, notiks Latvijas valstī zīmīgajā novembra mēnesī. Un neapšaubāmi, ka arī pats skrējiens tiks aizvadīts patriotiskā noskaņā un saistīsies ar Latvijas zīmīgām piemiņas vietām. Sākās viņš no brīvības cīnītāju pieminekļa, kur ir apglabāti kritušie, par Latviju, par Latvijas neatkarību, un arī šogad tas būs tādā pašā veidā, tikai mazliet savādāk. Bet sākam un beidzam mēs pie karavīriem, kas cīnījās par Latviju, pie simboliem, kas stiprina mūsu jaunatnes izpratni par mūsu Latviju, par mūsu tālāko attīstību. Šāds ģenerāļa kauss var notikt pateicoties noslēgtajai sadarbībai starp Sēlijas apvienību un ģenerāļu klubu, kas nākotnē daudziem jauniešiem palīdzēs apzināties savu valsti un sevi pašu. Šīs sadarbības būtība ir pirmām kārtām, lai jauniešiem vairotu pārliecību par savu valsti, par savu novadu, par reģionu, kurā viņi dzīvo, un tādā veidā stiprināt viņos šo pilsonisko nostāju, Latvijas pilsoņu nostāju. Nav svarīgi, vai viņš būs karavīrs, vai viņš būs ārsts, vai mākslinieks, vai kā savādāk, vai zemkopis. Galvenais, ka viņš ir pārliecināts un stiprs Latvijas valsts pilsonis. Tas ir ļoti svarīgi, un tādi viņi mums ir, un mūsu uzdevums viņus vēl vairāk audzināt. Un tas ir arī viens no mūsu ģenerāla kluba galvenajiem uzdevumiem. Šī zemestunda, lai arī tumsā, viesītes novadā aizvadīt draudzīgā, sportiskā un patriotiskā garā. Domājot par turpmākajiem ģenerāla kausa posmiem, kur nāksies sacensties ne tikai skrienot un orientējoties, bet arī šaujot, risinot dažādus prātu uzdevumus vai pārvarot veikli. Stafetes šķēršus, jo kurš gan nevēlas būt uzvarētājs.